Bet 29. februārs visā pasaulē ļoti rets datums un 29. februārs šagad starptautiskā reto slimību diena. Tās laikā notiks reto slimību fórums, kas būs pirmais šāda mēroga izglītojošs pasākums ar daudzpusīgu programmu, apvienojot veselības aprūpes speciālistus, pacientu pārstāvis, lēmumu pieņēmējus, cilvēkus ar retām slimībām un arī viņu tuviniekus. Par tēmatu plašāk šorīt runāsim ar Pauls Radiņa Klīniskās universitātes slimnīcas reto slimību kabineta vadītāju Andri Skridi. Labrīt. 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 Ja nu sarunu iesāksim ar jautājumu par datiem, jo pieejamā informācija liecina, ka pasaulē ar retajām slimībām sirgst aptuveni 300 miljonu cilvēku, Eiropā aptuveni 30 miljonu cilvēku. Kāda situācija ir pie mums Latvijā? Nu, droši vien ir tie oficiālie dati un ir tā aizberga neredzamā daļa. Jā, reti it kā skan, ka tas varētu mūs vispār neskart vai neskart nekad. Mēs bieži vien šo vārdu reducējam līdz ļoti reti, un tad jau mūsu galvas smadzenes faktiski katru dienu apstrādā apmēram 60 tūkstošu domu, un tas nozīmē, ka mūsu smadzenes apstrādā vienu domu sekundē. Un te ir tas paradoks mediķiem, nu, jebkuram arī, lai aizdomātos, ka cilvēkam ir kāda retā slimība, ja, ir vajadzīgs mazliet ilgāk padomāt, un viena no būtiskākajām lietām retajās slimībās ir tas, ka, diemžēl, viņas tiek diagnosticētas vēlīni. Bet tagad, atgriežoties pie jūsu jautājuma, kopā reto slimību pasaulē ir vairāki tūkstoši. Reto slimību viens no tādiem simboliem ir hameleons. Un kāpēc hameleons? Tāpēc, ka hameleons ir viltīgs, viņš maina krāsu. Diemžēl arī retās slimības ir dažādas. Viņām var būt ļoti dažādas izpausmes, viņas, kā saka, maina krāsu. Hameleona man mājās nebija, tāpēc atnācu ar zivi šodien. Un te tāds salīdzinājums arī kopā vispār pasaulē ir apmēram 20 līdz pat 30 tūkstoši dažādu slimību. Tas ir milzīgs informācijas daudzums, kas ārstiem, mediķiem, māsām, fizioterapeitiem ir jāpārzina. Un es vakardien, domājot, ka es nākušu pie jums, arī atradu tādu salīdzinājumu, ka arī pasaulē tieši apmēram tikpat zivju sugu, respektīvi ir milzīgs šis informācijas daudzums. Un lielākā daļa no šīm slimībām ir tieši retās slimības. Tāpēc izglītības joma ir ārkārtīgi svarīga, un šodien Rīgas Stradiņu universitātē notiks šis pirmais reto slimību fórums, kur satiekas gan speciālisti, gan valsts pārstāvi, veselības ministrijas pārstāvi un pats galvenais arī pacienti un pacientu radinieki. Fórumu atklās veselības ministrs Hosams Abu Merī, Rīgas Stradiņu universitātes rektors un arī Ieva Plūme, kura ir pārstāv reto slimību alianci. Reto slimību alianci pārstāv vairākā 15 dažādas reto slimību pacientu kopas. Saprotu, tāds kompleks un sarežģīts tas jautājums, bet ja vēl pie tiem datiem atgriežamies, vai ir daudz cilvēku Latvijā, kuri sirgst ar retajām slimībām? Vai ir tāda vispār datu apkopojums? Jā, datu apkopojums ir. Ja mēs skatāmies no pasaules populācijas, no pasaules datiem, tad ar retajām slimībām kopā slimo līdz pat 6% populācijas. Latvijā tas būtu faktiski tik cilvēku, cik dzīvo Madonā, Gulbenē, Balvos, Alūksnē, Cēsīs kopā. Tad vairāk tūkstošu pacientu. Kāda 100 tūkstoši. Bet tas jā, apmēram, apmēram. Šobrīd reģistrā mums ir atklāti un reģistrēti apmēram piektā daļa. No iedzīvotājiem Latvijas. Jā, jā piektā daļa no tiem, kas būtu jābūt. Jā, respektīvi, apmēram 4 piekdaļas mums vēl ir nediagnosticēti, bet tā ir arī citur pasaulē. Un tāpēc arī bija šis salīdzinājums, ka reto slimība ir ārkārtīgi daudz. Kas tad ir ar to diagnostiku ārstēšanu mūsu valstī? Cik attīstīta tā ir, cik pieejama tā ir un kāda ir arī zāļu pieejamība ar reto slimību pacientiem? Ja mēs skatāmies 10 gadus atpakaļ, kad mēs sākām arī pasaules sāka, Eiropas Savienība sāka strādāt ar retajām slimībām, tad patiešām nebija nekā. Šobrīd ir arvien vairāk medikamentu pieejami, protams, salīdzinot ar citām valstīm mums viņu trūkst. Šeit varbūt ir vienīgais mīnus, bet šogad arī tiks iekļauti jauni medikamenti tieši reto slimību ārstēšanai. Lieta ir tāda, ka
No visiem 100% reto slimību apmēram tikai 5% ir specifiska ārstēšana. Tāpēc mums jātendējas un jāmēģina ārstēt un atklāt tieši tām, kurām ir speciāla ārstēšana. Jūs jau no rīta stāstījāt par jaundzimušo skrīningu. Šobrīd Latvijā tiek skrīnētas 7 slimības jaundzimušajiem. Pirmajās dzīves dienās tiek ņemts asins paraugs. Un tādējādi tiek atklātas slimības, kuras, piemēram, hipotireoze, kur mediķis laicīgi aizvietojot vairāk dziedera hormonu, var panākt to, ka ir pilnīgi vesels bērns tālāk aug. Ja? Un spinālā muskuļu distrofija pagājušo gadu tika iekļauta, un arī vēl viena slimība, kuras uzreiz piemirs, arī tika iekļauta, un jau cilvēki, jau bērni ir atklāti, un kuriem ir šī saslimšana. Mēs sākam ārstēšanu pirmajā nedēļā, un faktiski cilvēks ir vesels. Tātad tur vēl varētu iekļaut kādas? Jā. Citās valstīs ir pat 20 šīs te slimības, kuras tiek skrīnētas katram jaundzimušajam. Kad mēs varētu tikt līdz tādam līmenim? Es domāju, ka pamazām mēs līdz tādam līmenim tiksim. Tas ir laika jautājums. Ja ļoti daudz šeit dara bērnu klīniskās universitātes slimnīcas reto slimību centra vienība. Mums katrā no universitātes slimnīcām ir reto slimību centrs, un docente Madara Auzenbaha vada bērnu slimnīcas reto slimību šo te centru, un viņa ļoti aktīvi, arī pārstāvot mediķus, runā ar Veselības ministriju Nacionālo veselības dienestu, un mēs cenšamies pievienot vēl Tādas Bet tas ir jautājums arī šo speciālistu trūkumu ziņā, teiksim. Speciālistu trūks, tas varbūt ir mazliet cits jautājums. Šeit ir katrs skrīnings prasa tomēr finansējumu. Bet mums ir jāsaprot viena lieta, ka ārstējot laicīgi un faktiski cilvēks ir vesels, mēs tāpat ekonomiski vinnējam, jo ja mums cilvēks vēlāk tomēr ir slims, faktiski cilvēks ar invaliditāti, tad valstī tā ārstēšana, ārstēt slimu ir daudz, daudz dārgāka. Tad finansējums šobrīd agrīnajam skrīningam, jūs teiktu, ir nepietiekams? Jā, finansējums agrīnam skrīningam būtu jāpalielina. Tāpat. Cik? Daudz reižu vai pa cik naudas summām? Tie nav pat miljoni, tie ir kā desmit tūkstoši. Nākamā lieta, kam jāpalielina finansējums, ir ģenētiskajai izmeklēšanai. Lielākā daļa, faktiski 75% no retajām slimībām ir ģenētiskas. Šeit ir ļoti svarīga ģenētiskā izmeklēšana, bet šeit ir arī viens pluspunkts. Nu pat faktiski daži mēneši, 6 mēneši, visās universitātes slimnīcās strādā ārsts ģenētiķis. Un jau ir milzīgas rindas. Mēs ceram, ka nākotnē būs vismaz 2 ārsti ģenētiķi katrā no universitātes slimnīcām. Un trešā lieta, protams, ir medikamenti, specifiskie medikamenti, kuri, diemžēl, nereti ir dārgi reto slimību ārstēšanai. Ko es gribu teikt? Lai arī saprastu cilvēki, ka retās slimības, tās nav dzīvesveida slimības. Piemēram, biežākā slimība pasaulē, numur viens, kas cilvēks nogalina, un arī Latvijā, diemžēl, visvairāk, ir sirds infarkts. Šai slimībai ir faktiski 50% no cilvēkiem pat vairāk nogalina šī slimība. Šai slimībai ir iespējama profilakse vai ar dzīvesveidu, tas ir sports, tā ir nesmēķēšana, tā ir vidusjūras diēta, un arī nepieciešamības gadījumā daži medikamenti. Retajām slimībām, diemžēl, tādas profilakses nav. Un cilvēki, kuris slimo retajām slimībām, to nav ietekmējis ne dzīvesveids, ne parasti šie cilvēki dzīvo ļoti veselīgi. Šeit ir kāda problēma cilvēka vai nu genomā radusies, jā, vai arī kādi citi mehānismi patoģenētiski ir ieslēgušies. Jā, mēs redzam arī fonā februārī noritēja kampaņa krāso savu spēku, tās noslēgums arī šodien, kad arī ir šis reto slimību fórums gaidāms. Kādām atziņām pēc šī fóruma būtu ne tikai jāizskan, bet arī kas konkrēti būtu jārealizē tuvākā gada vai nākamo gadu laikā, ja runājam tieši par retajām slimībām? Jā, arī Eiropas Savienība un arī Latvijai faktiski būtu jātiec uz tādiem 8 virzieniem. Tāds kopīgs Eiropas politikas ietvars visām retajām slimībām. Eiropas Savienībā retās slimības ir izvirzīts par vienu no top 3 prioritātēm kopā ar kardioloģiju, onkoloģiju un retajām slimībām. Tad jābūt ir agrākai, ātrākai un precīzai diagnostikai. Šobrīd
vidēji reizēm paiet 3 līdz 4 gadi no pirmo simptomu parādīšanās līdz precīzai diagnozei. Bet šeit patiešām ir tā, kā jums sākumā teicu, reto slimību ir ārkārtīgi daudz. Tāpēc mēs Rīgas Stradiņu universitātē arī divreiz gadā, nu jau 8. Gadu pēc kārtas rīkojam reto slimību konferences un visiem mediķiem arī ziņa, ka nākamā, tā ir tāda tieši mediķu konference. 19. Aprīlī visi mediķi, kas pieteiksies, varēs uzzināt par nākamajām 10 retajām slimībām. Es esmu arī izrēķinājis, ka katram ģimenes ārstam, liekas, ka reti, bet praksē varētu būt apmēram 10 reto slimību pacienti. Tā kā gana daudz. Bet pavisam īsumā par visām šīm prioritātēm runājot, cik ļoti šajā dialogā ir arī nozars ministrija iesaistīta un vai pretimnākšana, vai jūtat par šiem mēķiem, vai tie vispār reāli sasniedzami? Jā, ministrijā ir nu jau divus gadus nodibināta speciāla darba grupa. Pirmkārt, ir beidzot mums reto slimību plāns un ir reto slimību plāna uzraudzības darba grupa. Nacionālajā veselības dienestā arī ir darba grupa par jaunu medikamentu piešķiršanu tieši reto slimību. Sarakstam. Ministrijas atbalsts ir, es varu teikt, milzīgu paldies Virzība, mūsu tagadējiem ministram ar visu viņa komandu par faktiski jebkuru darbu, ko es redzu, ko viņš izdara. Plāns ir, lai izdodas realizēt arī plānā iekļautu. Paldies par sarunu šorīt, lai izdevies arī fórums.